Re! Viss ēters ir te! Esiet sveicināti! Šodien uzzināt mākslinieki, kuru darbi nominēti prestižajai Purvīša balvai. Izvērtējot izstādes, kas bija apskatāmas no 1. aprīļa līdz 30. jūnijai, balvai izvirzīti. Daiga Grantiņa par izstādi Lauka telpa, Kristīna Krauzes Lucko un viņas izstāde Pagātnes piespiedu kustības, Elza Sīles izstāde Bidža ge ilk mir null, kā arī Atis Jēkabsons un viņa izstāde Paduris muižā. Šie nominanti attiecīgi piepulcējas māksliniekiem, kuru darbi izcelti kopš pagājušā gada sākuma. Purvīša balva par divu gadu periodu tiks pasniegta nākamā gada.